cik tev ir ausis? Divas. Cik ausis tev ir vajadzīgas? Tas jau ir āķīgs jautājums. Protams, ka puisis vai meitene var dzirdēt arī tikai ar vienu ausi. Aless piedzima Baltkrievijā, un viņš dzirdēja tikai ar vienu ausi. Aless piedzima vienu mēnesi par agru. Viņa svars nebija tāds kā citiem zīdaiņiem. Kad viņam bija 3 mēneši, mamma aizveda Alessu pie ārsta, kurš atklāja, ka viņš dzird tikai ar vienu ausi. Alessa māma bija šokēta. Viņa strādāja ar bērniem, kuri bija kurli. Viņa šos bērnus mīlēja tikpat ļoti kā tos, kuri varēja dzirdēt, bet viņa nekad nebija iedomājusies, ka viņas pašas bērns nedzirdēs ar abām ausīm. Viņa nodomāja, ka ārsts ir pieļāvis kļūdu. Tādēļ, ka viņa strādāja ar nedzirdīgiem bērniem, arī viņa zināja, kā veikt dzirdes pārbaudi. Tā nu viņa veica dzirdes pārbaudi Alessim. Pārbaude atklāja, ka viņš tiešām nedzirdēja ar abām ausīm. Bet Alessa māma tik un tā nevēlējās tam noticēt. Viņa aizveda viņu uz īpašu slimnīcu bērniem ar dzirdes traucējumiem. Ārsts veica pārbaudes. Alessa māma vēroja pārbaudes rezultātus monitorā. Viņa ieskatījās Alessa ausīs. Viena ausa izskatījās normāli, bet otra nē. Viņa saprata, ka tur neko nevar izdarīt. Viņa sāka raudāt. Ārsts turpretī negribēja redzēt viņas asaras un strupi jautāja, kāpēc tu raudi? Tavs dēls var dzirdēt ar vienu ausi, un tas ir pietiekami. Mājās Alessa māma raudāja un raudāja. Tad viņa runāja ar Dievu. Kāpēc tu pieļāvi ko tādu? Viņa jautāja. Pēc kāda laika viņa ieslēdza mūziku savā telefonā. Sāka skanēt skaista dziesma. To sauca tuvāk pie Dieva būt. Alessa māma šo dziesmu bija dzirdējusi daudz reižu, kopš viņa bija maza meitene, bet pirmo reizi viņa saprata, ka Dievs tiešām bija tuvu viņai. Tā bija laba sajūta apzināties, ka Dievs ir tuvu, bet viņa tik un tā negribēja noticēt, ka Aless nekad nedzirdēs ar vienu ausi. Viņa turpināja sarunāties ar Dievu. Tu vari paveikt jebko, viņa sacīja. Ja tu devi dzīvi manam dēlam tikai ar vienu ausi, tu vari dziedināt viņu un sniegt dzīvi ar divām ausīm. Pēc 3 mēnešiem pienāca Alessa tēta dzimšanas diena. Viņš negribēja kūku savā dzimšanas dienā. Viņš negribēja dāvanas. Viņš tikai vēlējās, lai Aless dzirdētu ar abām ausīm. Mūsu dēls dzirdēs, viņš teica. Dievs to mums pasniegs kā dāvanu manā dzimšanas dienā. Viņa lūdza un aizveda Alessu uz vēl vienu dzirdes pārbaudi slimnīcā. Tur nebija, kur apsēsties, kamēr viņa gaidīja. Alessa māma nēsāja viņu uz rokām, un viņš likās tik smags. Visbeidzot, ārsts viņus iesauca iekšā. Kad viņš pabeidza pārbaudi, viņš teica, jūsu dēls dzird perfekti ar abām ausīm. Alessa māma nespēja noticēt savām ausīm. Viņa bija tik priecīga. Šis ir Dieva brīnums, viņa sacīja. Tik tiešām tas bija Dieva brīnums. Alessa māma bija redzējusi viņa ausis monitorā pirms 3 mēnešiem. Viņa bija redzējusi, ka neviens ārsts nevarēja Alessam palīdzēt, bet lielais ārsts Jēzus Kristus bija dziedinājis viņas zēnu, un tagad viņš varēja dzirdēt ar abām ausīm. Alessa tēvs raudāja uzzinošos jaunumus. Viņš bija tik priecīgs, ka Dievs bija viņam dāvājis tik brīnišķīgu dāvanu viņa dzimšanas dienā. Šodien Alessim ir 6 gadi, un viņš perfekti dzird ar abām ausīm. Viņš izmanto savas ausis, lai iemācītos Bībeles pantus. Viņš izmanto savas ausis, lai iemācītos dziesmas. Viņš gribētu izmantot savas ausis, lai kļūtu par ārstu un palīdzētu citiem zēniem un meitenēm. Viņš zina, ka viņa dzirde ir dāvana no Dieva. Dieva.